Re! Viss ēters ir te! Sāsinoties karadarbībai Ukrainā, pieaug mierīgo iedzīvotāju ciešanas, bet vienlaikus arī ārvalstu atbalsts Ukrainai. Arī Rīgā šodien iepratim agresoru valsts Krievijas vēstniecībai pulcējās ļaudis, lai paustu savu atbalstu Ukraiņiem un nosodītu Krievijas veiktos uzbrukumus. Un turpin Ģirts Virbulis. Putins terorists. Šāds auklis šobrīd skan pie Krievijas vēstniecības. Reaģējot uz šodienas bombardēšanām Kijevā un citās Ukrainas pilsētās, pie Krievijas vēstniecības sapulcējušies ap 200 Ukrainas atbalstītāju. Pirmie cilvēki, lielākoties Latvijā dzīvojošie Ukraiņi un viņu draugi, Kronvalda parkā sāka pulcēties jau divos pēcpusdienā. Es pats esmu no Ukrainas. Kā redzat, man nestrādā roka. Tas ir no ievainojuma, ko guvu cīņā pret okupantu agresoru, kulturāli izsakoties. Man šobrīd ir ļoti neizturami, jo atrodos šeit, lai ārstētu roku, kamēr Ukrainā notiek tāda nelaime. Es vēlos ar visiem līdzekļiem maksimāli atbalstīt tur palikušos, tādēļ esmu šeit. Es biju tepat Latvijas universitātē, lasīju ziņas par bombardēšanu Kijevā blakus universitātei. Un tas ir tik neprātīgi, ka tādas lietas var notikt 21. Gadsimtā. Pat karā tomēr ir likumi, nedrīkst bombardēt civilos objektus mājas. Es šobrīd apzvanu savus draugus un radus pārliecinos, ka viņi ir dzīvi un veseli. Es nedomāju, ka tādām lietām jānotiek 21. Gadsimtā. Es uzskatu, tas, ko viņi ir izdarījuši Ukrainā, tas ir pilnīgākais genocīds un tas nav pieļaujami. Un jā, galvenais iemesls ir, ka diemžēl pašlaik mani radi, kas ir Ļvovā, Dnieprā, viņi pašlaik slēpjas, jo ir bijuši raķešu uzbrukumi. Ir svarīgi, lai visa civilizētā pasaule uzzinātu, kas notiek Ukrainā, jo notiekošais ir kaut kas neiedomājams, un katram jādara viss iespējamais, lai to apturētu. Es varēju šodien atnākt šeit un tādēļ atnācu. Slava Ukraiņai! Slava Ukrainai! Varoņiem slava! Vakar pusē piketētāji skaits pieauga, tika dziedāta Ukrainas himna. Saukļos un plakātos nosodīta Krievija, bet rietumvalstīm lūgta palīdzību, lai slēgtu Ukrainas debesis, pasargājot to no jaunām bombardēšanām. Tāpat piketētāji pateicās Latvijai par jau izrādītu atbalstu. Piketa dalībniekus uzrunāja arī Ukrainas vēstnieks Latvijā. Cilvēki šeit sanākuši, lai no vienas puses pateiktos Latvijai par milzīgu atbalstu un palīdzību. No otras puses, sanākot pie agresoru valsts Krievijas vēstniecības, simboliski apliecinām, ka neviens no viņiem nebaidās. Ukrainas atbalsta biedrība Rīgas domē jau pieteikusi līdzīgas pulcēšanās pie Krievijas vēstniecības arī visas nākamās šīs nedēļas dienas. Tad tiem cilvēkiem, kas šodien vēlējās paust savu atbalstu Ukrainai, bet nevarēja to izdarīt klātienē, šāda iespēja vēl būs. Ģirts Zvirbulis, Pēters Barkēvičs, Ints Ivans, Latvijas televīzija.